Otrā nodaļa. Efesas draudzes eņģelim raksti. Tā saka tas, kas tur labajā rokā septiņas zvaigznes un kas staigā septiņu zelta lukturu vidū. Es zinu tavus darbus un pūles, tavu pacietību un ka tu nevari panest ļaunus cilvēkus, un esi pārbaudījis tos, kas saucas par apustuļiem, bet nav, un esi atradis tos par melkuļiem. Tev ir pacietība, tu esi grūtumu nesis mana vārda dēļ, un neesi piekusis. Bet man pret tevi ir tas, kā tu esi atstājis savu pirmo mīlestību. Tad nu pārdomā, no kā tu esi atkritis, atgriezies un dari pirmos darbus. Bet ja ne, tad es nākšu pie tevis un nostumšu tavu lukturi no tās vietas, ja tu neatgriezīsies. Bet tas tev ir, ka tu ienīsti Nikolaītu darbus, ko arī es ienīstu. Kam ausis lai dzird, ko gars saka draudzēm. Tam, kas uzvar, es došu ēst no dzīvības koka, kas ir Dieva paradīzē. Un Smirnas draudzes eņģelim raksti, tā saka pirmais un pēdējais, kas bija miris un tapis dzīvs. Es zinu tavus grūtumus un nabadzību, bet tu esi bagāts, un ka tevi zaimo tie, kas saucas par jūdiem un nav tādi, bet ir Sātana sinagoga. Nebīsties par to, ka tev būs jācieš. Redz, ja vēlns metīs cietumā kādus no jums, lai jūs tiktu pārbaudīti. Jums būs bēdas 10 dienas. Esi uzticīgs līdz nāvei. Tad es tev došu dzīvības vainagu. Kam ausis, tas lai dzird, ko gars saka draudzēm, to, kas uzvar, neievainos otrā nāve. Un Pergamas draudzes eņģeliem raksti, tā saka tas, kam zobens abās pusēs as. Es zinu, kā tu dzīvo tur, kur Sātana tronis, bet tu turies pie mana vārda, un tu neaizliedzi manu ticību, arī Antīpas dienās nekad mans uzticīgais liecinieks jūsu starpā tapa nokauts tur, kur mājo Sātans. Bet tas vien man ir pret tevi, ka tev tur ir daži Balāma mācības turētāji, kas mācīja Balaku celt apgrēcību Izraela bērnu vidū, ēst elka upurus un piekopt netiklību. Tev tur arī ir daži Nikolaītu mācības cienītāji. Atgriezies, bet ja ne, tad es nākšu drīzi pie tevis un karošu pret viņiem ar savas mutes zobanu. Kam ausis, tas lai dzird, ko gars saka draudzēm. Tam, kas uzvar, es došu no apslēptās mannas,
es viņām došu baltu akmeni, un uz akmens būs jauns vārds rakstīts, ko neviens nezina, ka vien tas, kas to dabū. Un tie tiras draudzēs eņģeliem raksti, tā saka Dieva dēls, kam acis kā uguns liesma, kam kājas līdzīgas mirzošam varam. Es zinu tavus darbus, tavu mīlestību, tavu ticību, tavu kalpošanu un tavu pastāvību, un ka tavi pēdējie darbi ir lielāki nekā pirmie. Bet man ir pret tevi tas, ka tu ļauj vaļu sievietei Jezabelai, kas saucas par pravieti, mācīt un pievilt manus talpus, piekopt netiklību un ēst elku upurus. Es devu viņai laiku atgriezties, bet viņa negrib atgriezties no savas netiklības. Redzi, es metīšu viņu slimības gultā, un tos, kas ar viņu piekopuši netiklību, lielās bēdās, ja tie neatgriezīsies no viņas darbiem. Viņas bērnus es nonāvēšu, visas draudzes atzīs, kā es esmu tas, kas pārbauda īkstis un sirdis. Es došu jums katram pēc jūsu darbiem. Bet es saku jums visiem, kas esat Tiatīrā, kas neturas pie šīs mācības, kas nav atzinuši Sātana dziļumus, kā viņi saka, es neuzvelšu jums nekādas citas nastas, bet kas jums ir, to turiet, kamēr es nākšu. Un tam, kas uzvar, kas dara manus darbus līdz galam, es došu varu par tautām. Un viņš ganīs tās ar dzels zizli, kā māla trauku sadauza, kā es arī par to no sava tēva esmu dabūjis, es došu viņam rīta zvaigzni. Kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzējumi.